Dundagas pagasta vanagos 1943. gada 25. jūnijā Friča un Emīlijas ģimenē piedzima Jānis Azankēvičs. Uzaudzis kuplā ģimenē četri brāļi un divas māsas. Piedzimis kristīgā ģimenē, bet personīgi atdevis savu dzīvi Jēzum, piedzīvojot pestīšanu 1957. gada Jāņos. Kristies tieši pēc gada, Jāņu naktī, un 1958. gada septembrī saņēma Svētā gara kristību. Mācījies Dundagas vidusskolā, strādājis kolhozā un vēlāk meliorācijā Jelgavā. Strādājot Jelgavā, iepazinās ar Ausmu Eņģeli. Aprecējās 1968. gada 22. jūnijā. 1969. gada 4. aprīlī piedzima pirmais dēls – Agris. 1970. gada 22. augustā piedzima otrais dēls – Modris. 1973. gadā tika svaidīts kalpošanai. Arvīds Krūmiņš uzlēja eļu uz galvas un teica, ka ieceļ par priesteri pēc vecās derības. Un 1989. gadā sāka kalpot pilna laika kalpošanai. Ir laimīgs tēvs, ir laimīgs vīrs un laimīgs vectēvs, kuram ir jau 13 mazbērni. Esiet sveicināti, ir atkal raidījums Solis, un tā gribētos, lai mēs esam vēl tuvāk tam kungam. Laikam nav neviens tāds cilvēks virs zemes, ticīgs cilvēks, kurš pateik, ka esam jau tik tuvu pie Dievu, ka jau tuvāk nu nav kur iet. Bet es ticu, ka šis raidījums viņš mūs pietuvinās Dieva slavai, Dieva godībai. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs šodien runāsim par to, kāds ir viņš un kāds ir viņš. Viņš ir neredzams. Nē, viņš ir redzams cilvēka dzīvē. Katra cilvēka liktenī, ja tikai Dievs dod ieraudzīt to. Un šodien ar mums kopā būs Jānis Azankēvičs, laikam viņu daudz pazīst no Kristīgā radio, viņš ir daudzās draudzēs izsludinājis un, protams, ir izgājis ne tikai šīs brīvības laiku, kad var evaņģēliju sludināt un bez nekādām grūtībām, bet arī bijis ticīgs tad, kad bija komunisma laiks. Un es zinu, ka laikam jūs esat no kristīgās ģimenes esat cēlušies. Jā, mans tēvs bija no 33. gada jau mācītājs. No 33. gada? Tas ir Latvijā? Latvijā. Tepat arī Jelgavā? Nē, tas ir Talsu pusē. Dundagi ir tāds neliels ciemats, tur bija draudze. Tā jūs esat dzimuši tur Talsos? Tu, jā. Un no lielā ģimenē? Lielā ģimenē bijām 6 bērni. Viņš no visas tās dzimtas vienīgais, kur iesāk ticības ceļu. Un tie pārējie brāļi nespēja saprast, kas ar viņu notika. Bija kārtīgs luterāns, dziedāja korī un pēkšņi aizgāja uz citurieni, pie citiem, un sāka aktīvi darboties. Jo tas bija tāds laiks, ka Latvijā sākās vasarsvētku kustība, un šie cilvēki, kuri viņu veids sludināja, tur bija Mārtiņš Šmits, Jānis Rozenbergs, kurš šeit pusē darbojās, viņi bija ļoti aktīvi, viņi darbojās, un es tā atceros, ka kādreiz mums, es gan tagad nevaru atrast, kur viņas ir, mums bija tādas fotogrāfijas, kur Dundagā ir tāds tilts, slūžas, un tur ir daudz cilvēku, un tajā uzpudinājumā, tajā dīķi notiek kristības. Man ir Mārtiņš Šmits kristī. Pirmos tos vasarsvētu ticīgos, kas bija Dundagā tur. Tur ir ļoti dažādi interesanti stāsti par šo lietu, vai ne, kā tas notiek viss un kas. Bet draudze tajā laika ir diezgan liela un pamatīga. Bet, diemžēl, jāsaka tā, sakarā ar tā laika vajāšanā viņi paputēja, viņi nebija vairs tik liela, kā bija sākumā. A ko tas nozīmē sākās svētā gara kustība? Vai vasarsvētku draudžu kustība, ja? Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, kad cilvēki sāka iet atpakaļ uz vasarsvētku notikumu. Tas nozīmē to, ka jā, visās konfesijas runā par svēto garu,
visās konfesijās runā par trīsvienīgo Dievu un tālāk un piemin svēto garu un saka tēva, dēla un svēta gara vārdā. Un tas viss ir skaidri un noteikti. Bet viena lieta, kuru Jēzus teica saviem mācekļiem, kuru mēs lasām gan vēstulē, ka mēs lasām Lūkas evaņģēlijā, gan apustuļu darbos, ko mēs lasām, Jēzus teica, paliekiet pilsētā, līdz jūs tiksiet apģērbti ar spēku no augšienas. Tātad šīs notikums, šī vajadzība netika akcentēta līdz tam īpaši. Kaut gan bija laiks, kad šo lietu akcentēja brāļdraudzes, saucamie hernhūtieši, tad to akcentēja arī tāpat akcentēja šo lietu metodisti sākumā, un arī vēl sābi atmod, kur Dieva gars izlējās, bet tāda īpaša uzsvars uz svēta gara darbību netika izpausts vēl nekur, un tad cilvēki, kuri to saprata, viņi sāka lūgt. Viņi sāka lūgt, viņi nezināja, viņi nesaprata to, ka jālūdz ir un ka pirmā pazīme būs runāšana mēlēs, viņi to nezināja. Bet viņi saprata, ka vajag svētā gara spēku. Jo praktiski tā problēma ir tā, ka tie cilvēki, kuri saka, ka mēs izpildam lielo pavēli, viņi neizpilda. Lielā pavēlē pirmais ir ejiet pa visu pasauli, pasniedziet evaņģēliju visai radībai. Kas cits un top Kristus, tas taps svēts, tad tur it kā visi ir un mēs ejam un sludinam. Bet ir tāda lieta, ko sauc par apgādi, jeb sagatavošanu šim darbam. Jēzus teica, ātrāk neejiet, kamēr nebūsiet dabūjuši spēku. Es teicu, ātrāk neejiet. Mūsu laikā daudz cilvēku saka ļoti vienkārši, kad jūs kristijāties, jūs dabūjāt svēto garu. Kad jūs tikat iesvētīts, jūs dabūjāt svēto garu. Tad, kad jūs kļuvāt ticīgs, jūs dabūjāt svēto garu. Es piekrītu svējā, dabūjāt, bet svētā gara spēks ir tas, par ko Jēzus īpaši runā. Jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums. Un tad jūs būsiet mani liecinieki. Un cilvēki, kuri tā laika šo sāka saprast, piemēram, jau tajā laikā parādījās dažādi baptistu draudžu mācītāji, piemēram, viņiem Liepājā bija sanāksme, kur viens no viņiem skaļā balsī sauca brāļa, nebrauksim prom no Liepājas tikmēr, kamēr nebūsim apģērbti ar spēku no augšiem. Par kuru laiku es runāju, kur tie gadi ir? Tie ir pēckara gadi. Varētu teikt tā, tas sākas apmēram 1900. Gadu. Sākas šī lieta, pamazām rodās interese, vēlme. Tas ir par Latvijā? Latvijā, Latvijā, un ir cilvēki, kuri runā, aicina, bet tajā laikā rodās ļoti liela problēma. Ir kāda atklāsme, kura lielai daļai, vienai daļai baptistu, viņi tiek skubināti braukt uz Brazīliju, jo tie valdīs, nu, kā tur ir sīki, nezinu, pateikt, tev būs sātans un tā tālāk, un viņi aizbrauc, un cilvēki ir sašutuši, kā tā var teikt, un ka paiet, varbūt pat nepilni 20 gadi, un ienāk komunisma režīms, tad visi saka, jā, un patiesi bija, kā tā bija, un tāpēc ir tas svarīgs moments, kad Dieva gars sāka darboties, bet parasti cilvēkiem ir baili no Dieva gara. Viņi var runāt par viņu un tālāk apspriest, bet tas ir apmēram tāpat, kad kādreiz kāds lasīja kādā žurnālā par Niagāras ūdenskritumu virstumde, par trosīt ķerru pār, prom apakaļ, viņš jautā, jūs ticat, ka es jūs varu pārstumt? Tie atbildi, ticam, nu kurš sēdēs, neviens. Tad viens puika iesēžās. Un tēvs, tas vīrs viņu pārstuma prom atpakaļ, un viņam jautā, kā? Viņš saka, tas ir mans tēvs, viņš man ļauna nedarīs. Tieši tā. Un tieši tāpat ir ar šo jautājumu par svēto garu.
cilvēki baidās, ka tik kaut kas ļauns nav, ka tik es kaut ko ne tā izrunāšu, pateikšu. Laikam varbūt bija kaut kādi negatīvi piemēri, bet negatīvi piemēri arī tādi, ka cilvēki lasīja Bībeli un aizgāja maldos kaut kādos pareizi. Mēs varam atrast ļoti daudz negatīvus piemērus. Piemēram, jau 60. gados, 62. pusē, es jau biju pārcēlies uz Jelgavu, precējies dzīvo Jelgavā, mums notika dievkalpoja mājās. Un kāda mūsu draudz māsa sāka pravietot. Sāka pravietot, runāt mēlēs. Un tikko bija atgrīvusies kāda angļu valodas skolotāja, kur labi zināja angliski. Viņa klausās, kas tā par angļu valodu, tā nav īsta. Nu, viņa teica, mācītājiem, viņa kaut ko te jocīgi runā, tā, kaut kas anglisks, bet nav īsti anglisks. Kad viņa aizgāja mājās, viņa pēkšņi aptvēra, ka tā ir viena no angļu valodas izloksmēm. Mm-hmm. Un ka tā precīzi skan. Tā precīzi skan, tā izloksmē. Cilvēki, viņi kaut ko zina, kaut ko nezina, un cilvēkiem parasti tā, ja viņi nespēja kontrolēt, viņi baidās. Jā. Padomu laikā čekisti baidījās īpaši no runāšanas mēlēs, jo jūs jau varat savā starpā kaut ko sarunāt tādu, ko mēs nesaprotam. Viņi ticēja, ka vasarsvēt ticīgi var savā starpā sarunāties mēlēs un viens otru saprast. Kaut gan nevienmēr tas tā bija, kādreiz tā bija. Bet viņi ticēja tam un viņi baidījās. Un mēs nesapratīsim, ko jūs runājat. Tas ir cilvēkiem, viņi iesāka labi, bet ka viņi redz to, kas notiek, piemēram, brāļdraudzēs, ļoti spēcīgi izlējās Dieva gars, ļoti daudz cilvēku kļuva kristiešu dzīves, pilnīgi pamatā mainījās, bet atradās dažādas, kā raksta Adamovičs savā vēsturē, kristietības vēsturē, viņš raksta par brāļu draudzēm, kas sākās jūsmošana, runāšana nesaprotamā valodā. Tu esi piedzimis manā ģimenē, bet tev ir jāpiedzimis no augšienas. Es teicu, es saprotu. Viņš saka, Dievam nav maz bērnu. Dievam ir tikai bērni. Un, kad man bija 14 gadu, varbūt mazliet 13, pēc es nepateikšu, ne? 14, jā. Es kopā ar tēvu braukāju, jo tajā laikā viņš apmeklē draudzes locekļus mājās. Nebija tā, ka notika dievkalpoja, viņš brauc pie viena mājas, otra trešā. Viena vakara braucā mājas, man te jāiebrauc vienā mājā, viens cilvēks Jāņu Kristī. Nu, naktī, tas bija Jāņu naktī. Un mēs aizgājām tur, un vīrs nebija mājās tai sievietei. Un sievete, tā sievete saka, es bez vīra negribu, nu gaidīsim. Un mēs, kamēr gaidām, lūdzām Dievu. Un bija ļoti interesanti tas, ka es pēkšņi sapratu, ka es esmu grēcinieks. Tāda tā kā nāca no Dieva gara atmaskošana. Tāda apgaismība nāca, ka es esmu grēcinieks. Nu, it kā nekā jau nebija īpaši. Liekas, tā es esmu grēcinieks. Un es lūdzu Dievu, Dievs piedot man manus grēkus. Es lūdzu un es raudāju tajā reizē. Es raudāju un lūdzu. Un mans tēvs man saka, Jāni, pateicies Dievam, Dievs tavs grēks ir piedevs, jo viņš dzirdēja man lūkšanu. Un es braucu mājās naktī, un es biju ļoti laimīgs. Es slavēju Dievu, es braucu, es minu pedāļus, man bija vairāk kā 10 km jābrauc, es biju sajūsmā. Manā dzīvē bija notikusi izmaiņa. Es pirmdien aizgāju uz darbu, strādāju jau tajā laikā 14 gadu vecumā, vasarā. Un darba biedri saka, Jāni, kas ar tevi noticis? Tu izskaties, it kā būtu vinnējis kaut ko lielu loterijā. Tie pavisam cita valoda, kaut kas cits. Nu, viņi jau zināja, kas mans tēvs un tālāk. Viņi tikai man mazliet tā paķēra uz to, redz, kā tā ir, vai ne? Un tad es to piedzīvoju ļoti strikti pēc gada. Bija kristības, atkal Jāņa naktī, man kristīja. Naktī, ūdenī, jā, bībelīgi pagremdēja. Bībelīgi nozīmē kristīt, nozīmē pagremdēt. Bībelīgi pagremdēja. Un tad sāka viņi, man nāca miegs, un naktī, otrā naktī jau nāca, man nāca miegs, es aizgāju gulēt. Pārējie palika lūk Dievu.
mana māsa, kura man kopā kristījās, mans brālis, viņi tajā naktī saņēma svētdienu kristību. Viņi man pamodināja un teica, Jāni, mēs jau saņēmam un te citi vēl saņēmam, ko tu gaidi? Nu, dabīgi, es man piecēlē, neuzmodināja, piecēlēs, nometos uz ceļiem uz sola un tā es tur, kas saka, snauduļoju, man nekas neiznāca. Tad es pēc tam sapratu, ka man vajag. Un es lūdzu ļoti neatlaidīgi pēc svētdienu kristības, ļoti neatlaidīgi lūdzu. Vai tas bija no rīta brokastu galda vai pusdienā, kad mēs kopā es lūdzu, Dievs kristi man ar svēto garu. Dievs piepildi man ar svēto garu, es lūdzu neatlaidīgi. Un bija mums tāds vecs vīrs, mācītājs. Viņš teica, no tā būs liels cilvēks dienās. Viss. Un pēc tam viņš man pasauca atsevišķi un uzdeva jautājumu. Pasaka, Jāni, kāpēc tev vajag svēto garu, lai tu runātu mēlēs? Vai tāpēc, ka tavam tēvam ir? Vai tāpēc, ka tavam brālim un māsa ir? Viņš uzdeva konkrēti jautājumu. Mēs izrunājamies, es teicu, tāpēc, ka man spēku vajag. Es saku, tas ir pareizi. Viņš nevārdu nepieminēja, ka tāpēc, ka tev vajag runāt mēlēs, tāpēc, ka tavam tēvam ir, tāpēc, ka tu esi vasaras vēdra audzē. Es saku, tu pareizi sapratu, ka tev spēku vajag. Un tad es lūdzu, pagāja vēl kāds laiks, un tas bija tāda traģikomiska situācija. Mēs palikām vienā mājas dievkalpojumā 4 vai 5. Palika viens jauns puisis, nu, jaunāks par mani jau tajā laikā, kāds pāris gadus. Pirmo reizi bija atnācis uz dievkalpojumu vietējās baptistu draudz mācītāja meita un mans brālis vecākais. Mēs 4 palikām. Nu, un es lūdzu, es teicu, Dievs, es neiešu necaušu uz augšu, kamēr tu man nekristies ar svēto garu, jo jau ir skola sākusies, jau 6. septembris, un man skolā spēku vajag, lai pastāvētu. Un mans brālis man piesīt uz plecu un saka, Jāni, ko tu te kasies? Tu paskaties, nu, tas vīrs, viņš, tas puika jau saņēma svētā kristi, paskaties. Tas, kurš pirmreiz bija atnācis? Jā, pirmreiz atnācis. Viņš ir pacelts kādu metru gaisā. Jūs redzējāt to? Viņš to pat šodien apliecina to, ka tas tā bija. Un jūs arī redzējāt? Un es arī redzu. Viņš kādu metru pacēlis gaisā, pacēlis rokas. Tas uz ceļiem stāvot? Nē, kājās. Viņš kājās pacēlis gaisā un slavē Dievu jaunās mēlēs. Kādu metru gaisā. Es daudz gadus pēc tam šī puiša tēva bērēs, es teicu, tu atceries. Viņš saka, kā to var aizmirst? Es teicu, Dievs, nu kā tad viņš atnāca pirmoreiz, viņš uzreiz un es nē. Un tad es sāku runāt, es teikšu tā, man nāca vārdi un es sāku ļaut viņiem plūst pāri par savām lūpām. Nebija daudz, bet es sapratu, ka es tas saņēmu svētdienu kristību. Tas ir mājās? Mājās. Kāds rokas jums lika virsū? Nē, viens man neko nelika. Tai laikā nevienam īpaši nesatrauca tas, ja tev vajag lūdzi, ja tev nevajag nelūdzi. Bet tev vienmēr teica, tev vajag, tu lūdzi, tev vajag. Atgādināja par to, ka tas ir spēks, ka tas ir svētā gara spēks, jo Jēzus teica, jūs dabūsiet spēku. Tu īpaši uzsvēri tajā laikā. Runāju par to, ko Dieva gars var darīt, un vēl jau vairāk es biju jau kā puika redzējis to, ko Dievs dara. Es biju redzējis to, ka cilvēks, kurš guļ uz gultas, kurš nevar neko ēst, momentā tiek dziedināts, ka viņi apsēdina pie galda, tas bija mūsu mājās, bija Dieva kalpojums, apsēdina pie galda, un viņam dod ēst nu, tādu vienkāršu tā laika ēdienu rupmaiza ķilavām. Nu, jūs zināt, ja tas kuņģītis nav labs, tad jau tā nevar ēst. Viņš ēda un tur tāds māsas smējās, nu redz tevi jau pavisam labi, tu jau var ēst, pats seja izmainījies. Un redzēja daudz cits tāds īpašs lietas, kas notika. Un tas bija, tā man tomēr palika atmiņā tas, ka tas tā ir, ka tas reāli notiek. Un Dievs dara un Dievs svētī. Cilvēki dzīvīs mainās, tai laikā nedrīkstēja turēt dievkalpojumus, vai ne? Bet, nu, mans tēvs turēja savā mājā un brauca šur tur, kur piekrita turēt dievkalpojumus.
saņemot svēto garu, jūs jau jutāt aicinājumu no tā kunga, ka jūs būsiet par mācītāju. Bija kaut kāda no Dieva balss sirdī vai no caur pravieti, ka Dievs ir sagatavojis kaut kādas dāvanas un svētības? Redzi, tajā laikā bija padomu laiks, un cilvēki bija teikuši manam tēvam, tu jau vari ticēt, bet tavi dēli jau neies tavās pēdās. Un mans tēvs bija atbildējis, lai kurš, bet Jānis ies manās pēdās. Vairāk es neko nezināju. Man tā teica un skatījās uz mani, nu, puikam 11 gadu. Es tā domāju, nu, ko viņš runā? Nu, ko viņš runā? Viņš jau zināja visu, kas man ir un kas man nav, bet, nu, es jau biju tāds atzistai visā lietā. Es domāju, nu, ko viņš runā? Lai jau viņš runā. Un tad, kad visās lietas gājas priekš, tad, nu, Dievs pats pakārto apstākļus. Es esmu pārliecinājies, ka, ja Dievs ko grib izdarīt, viņam vajag paklausīt. Viņš rada apstākļus. Dievs rada apstākļus. Un tad, kad viņš rada apstākļus, tad sekot šiem apstākļiem, kā iet, piemēram, man bija kā 27 gadi, pie manas pienāca viens no veciem mūsu pentekostu mācītājiem un saka, tā, es tā domāju, Jāni, ka tie būs kā 30 gadu, tas tāds Kristus vecums, tu sāksi kalpot kā mācītājs. Viņš man tā pasaka. Es saku, jā, nu, lai viņš nomierinās, kas saka. Un tad, kad man bija apmēram tāds tā laiki, tas laiks, mums bija tāds, viņš ir ļoti pazīstams un pa viņu ļoti dažādas strīdīgas lietas iet strīdās, bet vienreiz zinu, vīrs Dieva lietots. Es zinu desmitiem liecību, ja desmitām liecību par to, kā Dievs ar viņu dziedinājis. Es zinu, kur viss dievkalpojums, cik slimu bija tik veseli kļūši. Par šo vīru bija tāds Arvīds Kumiņš. Es iesveitīju savu māju. Jo tajā laikā citādi nevarēja dievkalpojums turēt. Es sveitīju savu māju. Trīs dienas sveitīju māju. Un, lūk, trešā diena no rīta, kad jau visiem noslēgumu dievkalpojums būs, viņš ierodās. Un viņš saka, es tev dēļ visu nakti neesmu gulējis. Es saku, brāli, ko es tādā esmu darījis? Neko. Man tev jāsvaid par priesteri. Es neesmu runājis nekad. Es pat dziedāt labi neprotu, bet es esmu nu, Dievu lūdzu un tā. Jā, visai man Dievs atklāja šonakt. Es visu ar to mieru, es saku, ja Dievam vajag, es esmu mieru. Viss man darīšu. Pēc dievkalpojuma viņš sasauc visu mācītājus kopā. Viņš viņus, var sakot, vienkārši pateica viņiem, ja jūs vēlēt Jānim labu, liekiet rokas virsū. Viņi lika rokas virsū, viņš paņem eļas pudeli, izlēja man uz galvas un teica tā, pēc vecās derības parauga es tevi svaidu par priesturi. Kurā gadā tas bija? Nu, gadu es tev, diemžēl, nepateikšu. 30 gadu jums bija tad, ja? Man bija 30 pār, varbūt, jā 30 tā bija, un svaidi man par priesteri. Es vienmēr smējos, ka es esmu svaidīts par priesteri pēc vecās derības parauga kāronas. Tikai bārda man nebija, eļļa tecēja no galvas, lejā pa degunu un pilēja un tālāk. Bet Jāni, vai tad tas toreiz nenozīmē, ja tu esi mācītājs, tad to pirmo iesēdinās cietumā? Redzi, ir jau viena lieta, par ko es domāju. Ja es domāju izpildīt debes tēva prātu, dievu prātu, vai es baidos? Ja es domāju par apstākļiem, es nekad neko neizdarīšu. Bībelē ir tāds vārds, kas novēro visu laiku vēju, tas netiek pie sēšanas. Tad, ja Dievs to uzskata, ka tā vajag, tad jāpaklaus. Citādāk nedrīkst. Un es tā esmu vienmēr sapratis, ja Dievs tā grib, tad tā vajag, un viņi zin, kas būs tālāk. A, ja sieva ir pret? Redziet. Jo daudziem, man liekas, ir tāds brīdis bijis, jā, brāļi grib, un Dievs arī saka, jā, bet cerēs tā, ka sieva saka, es negribu, zin, ka tu būs mācīties, tu nebūs mājās, tu brauksi visur apkārt, tu citiem veltīs daudz laika, es gribu, lai man vīrs ir blakus. Es, kad es lūdzu Dievu par sievu,
Es nelūdzu ne bagātu, ne skaistu. Es nelūdzu neko tādu. Es lūdzu vienu Dievs, lai mums tavā darbā ir vienots prāts. Tas man bija galvenais, nekas cits. Jo ja šai lieta mums saskanēs, tad saskanēs viss. Ja tajā nesaskanēs, ar to arī ir izteikts viss. Tas ir viens bēdas, briedas, bēdas un bēdas. Es pazinu mācītājs, kurš trīs dienas bija dievkalpojums, brauc mājās, sievu sagaidies lodus kādu. Un dievpamoguru, kur tu biji? Ja? Es pazinu tādus, visādus zinu. Dažādas bēdas un dažādas lietas, ne, bet es zināju to. Un es lūdzu Dievu. Dievs, man vajag tādu, ja es pagūstu, kas mani ceļ. Un ja kādu viņa pagūstu, tad es varu viņu pacelt. Mums ir jābūt kopā vienādiem. To man iemācīja kāds mācītājs. Viņš jau šodien ir dzīves, viņa ģimene ar vēl ir. Viņi ir, viņi jau stipri gados. Viņš turēja kādu runu mūsu mājas dievkalpojumā par to, kā viņš ir ticis pie sievas. Viņš stāstīja to, un viņš šo lietu teica, ka es lūdzu Dievs, lai mums ir vienādi garīgi uzskati. Līdz šai dienai viņam ir vienādi garīgi uzskati. Slaudējam. Jā, un man tas bija ļoti svarīgi zināt to, ka es vienmēr domāju par to, ka ja mūsu jaunie brāļi domātu par to Dievs, lai mums ar sievu, kur es precos, un meitenes domāt par to, lai es ar vīru precos, lai mums ir vienādi garīgi uzskati. Vienādas vēlmes, tendences, mēs vienus otru atbalstītu garīgā dzīvē. Es teikšu, dzīves būtu daudz labāks. Dzīves būtu daudz labāks, daudz vērtīgāk būtu. Mana sieva man nekad nav teikusi, nebrauc. Viņa zināja, ka es varēju neatgriezties no Ukrainas vai Baltkrievijas, ka es varēju pazust ar galiem. Nu, būtu vienkārši iestiedinājuši un būtu teikuši, nedzinām, mums nav tāda, vai ne? Tas KGB laikā. Jā, KGB laikā. Latvijā ne jau jūs bijāt pirmie, kas bijāt kristīti ar svēto garu, tad bija iepriekš jau bija daudzi, kas saņēmuši. Un no kuru gadu var uzskatīt, ka vasaras svētu, ka tā kā atmoda, var teikt, atnāca? Vasarsvēta kustība rodās uz atmodas pamata, kurā ir starp baptistiem. Starp baptistiem ir vasarsvēta kustība, ir vēlme saņemt svēto garu, ka es teicu, ka mācītājs sauc, brāļi nebrauc prom no Liepājas, ka vairs apģēpta spēku no augšienas. Tas bija, bet viņi piebremzēja, viņi nobaidījās. Un līdz ar to radās jautājums, ko darīt tālāk. Tie cilvēki, kur bija saņēmuši, citi norimās un citi, piemēram, Jānis Rozenbergs, viņš bija pabeidzis baptistu misijas skolu pie Viljama Fetlera. Un viņš zināja, ko nozīmē svētais gars, viņš zināja to, un viņam bija ļoti svarīgi šo lietu turpināt. Un tad, kad, teiksim, no Amerikas Savienotām valstīm Dobeles baptistu draudz uzaicināja draudzes priekšnieka dēlu Džēmu Grēviņus mācīties, ja viņš atrakstīja tēvam, ka viņš beidz Bībeles skolu Amerikā, un tas domāja, ka nu ir īsti, jo viņi īsti nesaprata, ko tas nozīmē. Un ka viņš atbrauca pietika ar vienu runā, viņam pateiktu, pie mums tu vairs nesludinās. Un tas bija 1927. Gadā, vasarā. 1929. Gadā sākās draudze Jelgavā, kur viņa arī šodien, nu, mēs atjaunājam draudze arī Dobelē, kur bija pats sākums, kur 27. Gadā augustā pirmos četrus kristīja, Upsielē četri, tas ir blaks tur upei. Tur ir, nu, var sakot, māja vēl šodien ir, kas tur dzīvo, nezinām, bet, nu, fakts ir tas, ka viņi tad sākās, un Dievs izlēja no sava gara. Un tas interesantākais ir tas, kad mūsu laikā, man jāsaka, vasarsvēt ticīgi nav savās augstumos. Varbūt nav. Varbūt ticīt, ja var uz mani dusmoties. Jo, kad Džems Grēviņš lūdza pa slimiem, cik slimu iznāca, tik veselu aizgāja. Parasti nebija neviena, kurš aizietu prom slims pēc lūkšanas.
Tā ir sanāk dziedināšanas dāvana. Jā. Viņš darīja tā manas sievas vecās mātes māsa vislim ar tuberkulozi. Un tajā laikā viņš jau turēja dievkalpojumus arī Aucē. Un viņi dzīvoja Aucē. Un viņš bija līdz Afišu, ka notiks dziedināšanas un tālāk. Un aizlūks pa slimiem. Vārdsākot, viņš tā pilna evaņģēlija visus punktus. Un viņas māsas, šai Annai, paņēma viņu un aiznesa uz to dievkalpojumu. Jo viņa teica, ja tas cilvēks ir no Dieva, es būšu veseli. Ja nav no Dieva, es palikšu slima. Viņu aiznesa. Viņa saka, mēs bijām 8 cilvēki, kur bijām slimi. Viņš mums nosēdināja pirmajā rindā uz kresliem. Un ar eļļu svaidīdams visu svaidīju. Un mēs visi aizgājām veseli. Viņa man personīgi to stāstīja, ar viņu runājos. Līdz mūža galam pāri 80, man liekas, 90, es vairs neatceros gadus, viņai bija vesela. Ja kaut kas gadījās, viņa pastāvc mani, aizlūdz Dievu. Un viss kārtībā. Tāda ticība bija. Ticība konkrēti. James Gray, viņš sludina un viņa galvas draudz redz uguni. Neviens, bet daudz to redz. Draudz redz uguni. Virs viņa galvas redz uguns liesmas. To man stāstīja kādi 4 cilvēki, kas bija tajā dievkalpojumā. Viņi saka, redz uguns liesmas. Un tā kāds mācītājs no Lietuvas brauca uz Auci pateikt, ka tā nevar. Ka nav pareizi. Viņš ienāca iekšā. Viņa augums bija kā 2 metri, tā īpaši to izceļ, ka viņš ienāca iekšā, viņš pēkšņi nogāzās visā augumā uz grīdas. Viņš nokrita, un, nu, ka ienāca, nu, kādreiz var gadīties, ka domā, ka cilvēks ir aizķēries, kā viņš nokrita, viņš kādu mītni pagulēja, piecēlās, izgāja priekšā un teica, Dieva gars man pārliecināja. Nometa viņu gar zem, kā lupatu. Un Dievgars, viņš darbojās, tas jau bija tas sākums, tie bija cilvēki, kuriem vajadzēja, un viņi gāja. Kad Džem Grēviņu pēc dažiem gadiem izsūtīja, viņam jau bija kādi 500-600 draudz locekļi. Pavis vairāk vietas bija kuņas, kur viņš sludināja. Tas varēja būt kurš gads? Tas ir sākot no 27. Līdz 30. Apmēram par to laiku. Jo, nu, jāsaka tā, ka visa problēma sākas ar to, kad cilvēkiem jau nepatīk. Jo parasti ir draudz nosikļi, ko viņi dara. Viņi meklē, kur viņi var dabu reālu Dievu redzēt. Ja nav reāla Dieva, pieši kam man vajag. Vai ne? Un citām konfesijām tas palika pa traku. Es lasīju kādu avīzi, kurā ir rakstīts, kur skatās valdība, ja tā tas turpināsies, tradicionālās draudzes paliks tukšas. Bet neviens jau taču neliedz meklēt Dievu spēku un darboties. Tā arī bija, meklējot Dievu spēku. Jā, nu, tur jau ir tā lieta. Mm-hmm. Un līdz ar to viņus pieprasīja Grēviņu kā nepilsoni, ja viņš bija Amerikas pilsonis, izraidīt no Latvijas. Studija Solis, tas ir Dieva projekts, kuru viņš ir iesācis Latvijā. Un mēs lūdzam katru no jums, lai jūs lūdzat par šo darbu un arī atbalstat mūsu finansiāli, lai šis darbs viņš būtu arvien kvalitatīvāks un lai mēs varētu tālāk turpināt šo darbu priekš tā Kunga slavas, lai cilvēki nāk no tumsas viņa brīnišķīgajā gaismā.